Vai jums ir noslēpumi no pieaugušiem? Nē, es nedomāju, ka tos vajadzētu atklāt viņiem. Nu, ja man būtu, es neteiktu loģiski. Es domāju, ka katram no mums ir kāds noslēpums, ko mēs nestāstam vecākiem. Par to noslēpumu runājot, tas ir veselīgi, tāpēc, ka tas atdalīšanās vecums, ja mēs runājam par jauniešu vecumposmu vispār diviem galvenajiem uzdevumiem, tad viņiem ir uzdevums tā kā stiprināt savu identitāti, un otrs uzdevums, kas iet pāri visam, ir atdalīties no vecākiem. Mm-hmm. Un tas noslēpums patiesībā ir daļa no šī atdalīšanās procesa, kas ir normāli. Ka viņi to noslēpumu grib saglabāt. Ja? Tā kā par to mums tā ļoti uztraukties nevajadzētu. Mums vajadzētu uztraukties tajā brīdī, ja tiešām noslēpums ir jūtas un emocijas. Mm-hmm. Ka es nestāstīšu, kā es jūtos. Manuprāt, tas vairāk noslēpumu, kas ir pusaudžiem pašlaik, ir, kad viņi, piemēram, ir smēķējuši vai lietojuši alkoholu, un viņi negrib to atklāt vecākiem, jo varbūt viņiem liekas, ka viņi sodīs viņu. Jā, ja es saviem vecākiem pastāstītu par kaut ko tādu kā smēķēšanu, un ka esmu to mēģinājis, es dabūtu kārtīgu brāzienu. Tāpēc es paturētu to pie sevis līdz kādam 24 gadu vecumam.